Tā, Liepājas biznesa inkubātors. Tur bija Liepāja kādreiz. Tagad citā vietā atrodas. Liepājas biznesa inkubātors. Viesnīca promenāde. Tukšs. Man te virtuvi ir. Virtuvi nav izvākta. Nē, izvākta. Tad virtuvi ir tukšs. Pats, ka es stāvu. Tad bija virtuvi. Te viens kaut kas stāv, bet nu, tukšs, laikam tukšs tās, tukšs, tur ir tukšs, es neredzu nekā, tā ir tukšs tās, tukšs, tukšs, tukšs. Tukšs.